Baby says she said no now. Baby says she... Hello. Sveiki. Rihards. Es esmu klāt, it kā. Jā. Abi. Eni. Sveiki. Iela. Sveika, Rihards. Parādīsi, kāda notiek jūs darba ikdiena? Aiziet, ejā. Telefonu visvairāk izmantoju pirmdienu rītos. Tad cenšos saplānot visu savu nedēļu, lai visu tukšie lūdi tiek aizpildīti. Tā kā tu zvani tie potenciālajiem klientiem no sākuma telefona, jā? Jā, jā, tieši tā. Šeit mums ir plašas datubāzes, kuras tu arī noteikti izmantosi sākumā. Un sanāk, tie datubāzē ir tie standarta kontakti, kurus man sākumā iedod, bet sanāk, jo vairāk es strādāju, tad es dabūju savus kontaktus. Jā, tieši tā. Jo ar katru tikšanos tev ir jauni kontakti, jo arī klients ejot prom, atstāja to rekomendācijas. Principā, jo cītīgāk es strādāju, jo vairāk kontaktu un vairāk iespēju man ir. Jā. Super. Un pēc mēneša viņa paši tev zvana. Bet, ja klients, teiksim, nevar atbraukt, vai viņš atrodas kādā no reģioniem, tad arī tu droši var sēties un braukt pie viņa. Piemēram, es arī varu braukt Daugavpilī. Piemēram, viņš netiek tev uz Rīgas centri, jā, tad es varu pie viņa braukt uz Daugavpili vai uz Ventspili. Jā, tieši tā, tāds ir ļoti viens. Tas arī turismas mazliet iekšā ir. Es personīgi no tām finansēm un tām lietām, es droši vien nebūtu uzreiz gatavs lektajās kamanās un tur tu. Nedzētu, kā noteikti jums ir kaut kāds apmācība, programma vai arī... Par to tev nav jāstraucās, jo pirmais mēnesis būtībā tas ir laiks, kad tu mācīsi. Tev ir apmācības, tev ir mentors, skolotājs, kas palīdz ikdienā. Arī, kad sāksi pirmās tikšanās vadīt, ja? Viņš nāks tev līdz un palīdzēs. Ā, tu man būs vienmēr tāds miesaseks, kurš... Nu, tik ilgi, cik tev viņš būs nepieciešams, viņš būs. Rekur topie līgumi? Labrīt! Wow, klausies, kā te jums ir arī galerijas sienas, jā? Jā, te ir mūsu pasākuma bildes. Visas no pasākumiem, te ir visa siena noklāta, kur ir golfu spēlēt, Mildovs, ar cik kērlings, sēņojiet, dejojiet, Mildējot arī. Esam rockstāri. Un maratons, protams, maratons, kā bez maratona? Ir gadu. Kā, skrēji? Arī. Klausies, bet ja jau maratons, kā jums ir ar konkurenci savā starpā? Jo tomēr, nu, kontakti un nav tā, ka jūs tur viens otru baksit visu laiku rakoņiem. Ļoti veselīga konkurence. Kā ir ar algu? Tev ir fiksētātā un piemaksas. No katra līguma ir piemaksa. Vā, tad sanāk, man ir fiksētā plus, es vēl par katru līgumu saņēmu papildus naudiņus. Tieši tā. Super. Jo, ja es ļoti daudz līgumus noslēdzu, man ir pat potenciāla iespēja saņemt vairāk nekā savam priekšnieku. Gandrīz ikdiena. Ideāli, klausies, kad es vēl sāku? Ejam uz personāla darbu.